Čau, čau! Šodien mēs parunāsim par to, kā iegūt dabiski skaistas naziņas. Jeb par japāņu manikīru. Ar japāņu manikīru es pirmo reizi iepazinos skaistuma kopšanas salonā, kad bija noņēmusi gelišu naziņus un tie bija trausli, vārgi, nekopi. Līdz ar to es jautāju salonā, ko darīt, kādu līdzekli vai kādu eļiņu lietot. Viņi man ieteica šo japāņu manikīru. Tad mums pirmo reizi viņi izmēģināja salonā un, protams, taupīgā Diana paskatījās internetā un uzzināja, ka var šādu komplektu pasūtīt arī lietošanai mājās. Tādēļ šis komplekts izskatās šādi. Japāņu manikīrs nav nekas sarežģīts. To varat mierīgi darīt arī mājas apstākļos. Šis tavu komplekts sastāv no diviem produktiem. Pirmais – tā ir pasta, kur sastāvā ar bišu vasks. Un otrais – tas ir tāds pulvers, ar kuru mēs nofiksējam šo pastu iekšā nagā. Komplektā vēl ir līdzekļi šo līdzekļu uzklāšanai, šādi te. Un nagu vīlītes. Un arī vēl tāda lupatiņa, lai mēs varētu notīrīt nagus. Un tāds aplikātors, ar kuru mēs varam paņemt šo pastu vai šo pūderi ērtāk. Svarīgākais šajā komplektā, protams, ir šie divi līdzekļi – pasta un pūderis. Taču svarīgi ir arī šo aplikātoru, kas ir veidot no briežādes. Es meklēju, vai iespējams izmantot citus rīkus šo divu vietā, bet diemžēl es nekādu alternatīvu neatradu, līdz ar to šis komplekts venderēs vegāniem. Tad nu paskatīsimies, kā veikt japāņu manikīru. Tas izskatās lūk šādi. Šajā komplektā ietilpst divu fāžu produkts. Viens no tiem ir pasta un otrs no tiem ir pulvers. Kā arī vīlītes, baferi, uzklāšanas līdzekļi un lupatiņa. Pirmā lieta, ko mēs darām, ir atveram nagu virskārtu. Man šķiet, ka nagi izstās ļoti skaisti, veselīgi un spīdīgi.